Re, viss ēters ir te! Latvijā varētu atkal ieviest vispārējo valsts aizsardzības dienestu, tā paziņoja aizsardzības ministrs Artis Pabriks. Viņš uzskata, ka līdzšinējā sistēma sevi ir izsmēlusi, tāpēc nepieciešams to mainīt. Aizsardzības ministri rosinās dienestu ieviest pakāpeniski 5 gadu laikā un paredzēts, ka tas ilgs 11 mēnešus. Pirmajā posmā no 2023. Gada 1. Janvāra iestāties dienestā varēs brīvprātīgi, un ministrija plāno, ka pirmajā gadā tiks iesaukti aptuveni 1000 cilvēku. Un lūk Arta Pabrika teiktais. Tas nozīmē, ka ir pietiekami daudz brīvās vietas, kuras mēs vēlētos aizpildīt, lai šīs brigādes būtu pilnas un kaujas spējīgas. Ukraina ir devusi mums laiku, un šis laiks mums ir jāizmanto maksimāli efektīvi. Un līdz ar to mēs šeit esam pieņēmuši lēmumu, ka mēs nebalstīsimies vairs tikai uz profesionālo dienestu, mēs nebalstīsimies tikai uz Latvijas zemesardzi, bet mēs atvērsim šeit, kā teikt, trešo elpu mūsu bruņotajos spēkos, un mēs aicināsim, un tas būs mans lūgums Latvijas valdībai, ministru kabinetam, un Latvijas parlamentam, Latvijas saimai, atbalstīt mūsu plānu, ieviest arī valsts aizsardzības dienestu.